Tagad mums būs ļoti gaidīta saruna. Un es vēlos, sarunā par visaptverošu ģenetisku testēšanu un BRCA mutācijām. Un mēs filmējam šo sarunu. Mēs arī veicam tiešraidi, jo ir tiešām ļoti liels pieprasījums. Mēs saņēmam tik daudz jautājumus no mūsu biedrības dalībniece, jo mēs redzam un jūtam, ka ir tik daudz jautājumu un ir maz atbildes. Un tāpēc mēs esam šeit, lai atbildētu uz tiem jautājumiem. Ja? Un es gribu nodot tagad vārdu moderatorei Mārtai Augucevičai, Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas krūtslimību centra projektu vadītāji un Latvijas reto slimību alianses projektu ekspertei. Lūdzu, Mārta. Floor is yours. Paldies mūsu dalībniekiem, paldies klausītājiem un ļoti forši, ka tiks ierakstīts, jo mums arī tiešām ļoti daudz cilvēku jautāja, vai varēs kaut ko redzēt. Šodien mēs runāsim par to, ko nozīmē dzīvot ar zināšanām par paaugstinātu risku, saslimt ar vēzi un ko nozīmē to zināt pirms tu esi slims. Un vai tas palīdz vai gluži pretēji apgrūtina tavu dzīvi. Vai mēs vispār gribam zināt to, kas ir rakstīts mūsu gēnos, un vai sabiedrība un veselības aprūpes sistēma ir gatava šīm zināšanām un mācētu šo informāciju izmantot gudri un atbildīgi. Šī vieta ir zināšanām, jautājumiem un arī emocijām un šaubām, protams. Un tas viss ir cilvēcīgi un piederīgi. Paldies dalībniekiem, kas ir gatavi dalīties. Pavisam īsi pateikšu, ka mums ir 3 drosmīgas dāmas, kas ir personīgi saistītas ar BRCA mutāciju, un mums ir arī tātad krūts ķirurgs, mamologs. Tad pavisam īsi mums ir Inita Sila, kas ir žurnāliste, grāmatas Tango ar 2 misteriem V, vēzi un vīrieti, autore, nodibinājuma drosmes gēni valdes priekšsēdētāja. Inita atklāti dalās savā pieredzē ar ģenētiski mantotu krūtsvēzi, sniedzot iedvesmu un cerību arī citām sievietēm. Mums ir Inese Supe, arī žurnāliste, biedrības Solvere Vita, valdes priekšsēdētāja. Ines arī aktīvi darbojas ar BRCA mutāciju skarto pacientu atbalstu, un biedrība arī veicina šīs ģenētiskās testēšanas pieejamību, kā arī sniedz informatīvu un emocionālu atbalstu. Mums ir Alisa Pižika, juriste, projekta Tieslietu akadēmija, tālāk izglītības eksperte, 2 bērnu mamma. Alisē arī ir personīgs stāsts par BRCA mutāciju, ar ko viņa noteikti arī dalīsies vēlāk. Un tātad doktors Pēters Loža, kurš ir mamologs, krūts ķirurgs, RSU audzēja klīniskās un ģenētiskās izpētes laboratorijas pētnieks, doktorants. Pēters ikdienā strādā ar BRCA mutācijas arī skartajām pacientēm un Stradiņas slimnīcā. Lai mums visiem būtu skaidrs un kopīgs šis pamats, par kāpēc mēs runājam šodien tieši par BRCA mutāciju, es gribētu pievērsties sākumā Pēterim un uzdot jautājumus Pēterim tieši par dažādiem medicīnas jautājumiem, kas nāk mums arī no publikas un attiecas gan arī uz plašākiem aspektiem, ne tikai uz pašu ģenētisko testēšanu, bet arī uz diagnostiku pieejamību un ārstēšanu. Pēc varbūt Pēters, to mikrofonu varbūt paņemam. Labdien, jā. Tātad, doktor Loža, šobrīd ir diskusijas par onkomarķieru izmantošanu asins analīzēs. Kā tu vērtē ideju pilnībā no tiem atteikties, vai tie joprojām sniedz būtiski informāciju ārstēšanā un uzraudzībā? Tātad, onkomarķieri... Dzirdat, jā? Ok, onkomarķieri tātad... Tā ir tāda plaša grupa ar dažādām bioloģiskām vielām, ko mūsu organismā izdala dažādas šūnas, normālā un pie veselības un arī pie audzēja šīs te vielas var palielināties. Bet viņas nav specifiskas audzējam, un tātad mēs šīs vielas varam izmantot, lai monitorētu audzēju ārstēšanu, bet būtībā nepareizi ir izmantot šīs vielas, lai agrīnā diagnostikā, jo ļoti bieži pie agrīnām stadijām šīs vielas nav paaugstināts, un
Un ļoti bieži arī viņas varbūt nedaudz paaugstināts gadījumos, kad nemaz nav vēzis. Ja. Un es esmu novērojis savā pieredzē ļoti daudz šo te pielietošanu tieši audzēju marķeru pielietošanu tā kā agrīnā diagnostikā vai skrīningā, kas ir nepareizi. Un pašreiz mums nav tāda viela, ko mēs varētu pateikt, ka šī viela tiešām pie krūts vēža mums palīdz atklāt agrīni. Mums ir šāda viela, kā pie prostatas vēža, ir PSA, ideāli darbojās, ja viņš ir specifisks prostatas vēzim, un tur ir viss kārtībā, bet pie krūts vēža mums pašreiz vēl nav tādas vielas. Protams, mēs gribētu nākotnē būt tādi, ja, ka mēs varētu notestēt populāciju un saprast, kurām sievietēm varētu būt agrīnas krūts vēzis, ja. Bet pašreiz mēs neesam vēl tādā pozīcijā. Paldies! Un sociālajos tīklos reizēm var redzēt apgalvojumus, ka mamogrāfija var izraisīt vēzi. Vai šis apgalvojums ir zinātniski pamatots? Man nav tāda data manā rīcībā, kad mamogrāfija varētu izraisīt vēzi. Pavisam teorētiski varbūt mēs varam aizdomāties par nelielo rentgena starojumu, kas ir būtībā rentgens. Tas ir šāda rentgena uzņēmuma, ja mēs veiktu katru dienu, varbūt mēs varētu palielināt savu risku vairāk gadu laikā, ja mēs 100 reižu taisītu šīs mamogrāfijas. Ja. Bet nav tāda zinātniska data, kas kaut kādā veidā mums likt domāt, ka mamogrāfija var izraisīt vēzi. Mamogrāfija var būt sāpīga, viņa var būt nepatīkama. Ja. Varbūt ir sievietes, kuras saka, ka viņām krūts tā kā iekaist pēc mamogrāfijas, kaut gan arī tas nav īsti apstiprināts, bet gadījumi kaut kādi ir reti. Bet noteikti nē. Jā, atbildi ir noteikti nē. Labi, un kāpēc tad runājot par pārmantoto vēzi un ģenētisko testēšanu, mēs šodien fokusējamies uz BRCA mutāciju? Vai tā ir biežāk sastopamā mutācija? Būtībā šīs te BRCA gēns ir 2 gēni, BRCA1 un BRCA2. Viņi ir vissenāk zināmie, un pirmie no tiem atklātiem gēniem, kas pasaulē pirms 30 gadiem tika atklāti un pierādīti kā augsta riska gēni, kas palielina vismaz 5 reizes saslimt risku ar krūts vēzi sievietē. Bet mūsdienās mēs jau zinām vairāk kā 100 gēnus, kas vairāk vai mazāk var palielināt šo te risku. Protams, daudz no viņiem ir retāki, un šie BRCA gēni ir biežākie. No visiem, kaut kur vismaz 70% gadījumos, ja būs pārmantots gadījums, tas būs viens no BRCA gēniem, bet varbūt kādos 30% varētu būt kāds cits gēns, kas ir retāk sastopams, ko var atklāt, veicot šādu gēnu paneli, daudz gēnu jau testu. Ja. Bet arī ir jāpiemina, ka tiešām arī bez tiem BRCA ir arī citi svarīgi gēni, kas ir pietiekoši bieži un kas var būt pietiekoši svarīgi. BRCA gēns var skart tikai sievietes? Šo gēnu mēs varam mantot gan sievietes, gan vīrieši. Skart viņš var abus dzimumus, kādā ziņā skart, respektīvi saslimt var. Ja, bet vīriešiem nav krūts audi, vīriešiem nav olnīts audi, vīriešiem šis gēns, ja ir tāds novirzes šajā gēnā, tad tie riski ir attiecināmi pirmkārt uz prostatas vēzi, paaugstināt arī citu vēžu risku, tāpat kā sievietēm. Bet nav tik augsts tie riski, lielākā daļa vīrieši, kuriem ir šis gēns bojāts, pārmantots, viņi neslims ar krūts, ar vēzi vispār neslimst. Ja. Varbūt viens no 3 vīriešiem, kuriem šis gēns ir, tomēr saslims. Kaut gan sieviešu ziņā tur ir savādāk, gan arī katra sieviete, kurai ir šis pārmantotais gēns, BRCA1, saslimst ar krūts vēzi. Paldies. Jā, tātad šobrīd savukārt es gribētu pievērsties mūsu dāmām. Un Inita, varbūt sāksim ar tevi. Lūdzu pastāstīji, kā tavā dzīvē ienāca BRCA temats? Vai tas notika pēc diagnozes vai agrāk? Un kā šīs zināšanas ietekmēja tavu skatījumu uz ārstēšanos kā tādu? Labdien, pirmkārt. Jā, man BRCA, es viņu saucu par braku vienkārši, protams, pēc diagnozes. Patiesībā pirmajā vizītē, kad es biju Stradiņos pie profesora Irmeja, viņš uzreiz, pirmkārt ieraugot manu vecumu, tas, ka es esmu it kā pārāk jauna, lai slimot ar krūts vēzi, jo
man ārsts neļaus samalot, ka vidējais vecums sievietēm, kas slimo ar krūts vēzi, ir 60 plus, tad ja ir ģenētiski mantots, tad tas ir 20 gadus agrāks. Un, tāpēc arī ir tas lielais risks, jo mēs neesam nekādās pārbaudēs, respektīvi mums neatiecas mamogrāfijas uzaicinājumi un tā. Man tā tad arī nebija, bija tikko 40. Un uz pirmo jautājumu, vai man ģimenē ir kāds vēža gadījums, tiklīdz es noskaitīju pantiņu, manai mammai ir olnīcu un krūtsvēzis, abas divas diagnozes. Gan man vecmāmiņa ir mirusi no krūtsvēža, viņš man teica, taču skaidrs, ka tev ir mantots. Un analīzes uzreiz arī tur ir tās, par to garu, es varu runāt, bet tā es arī uzzināju, ka man ir šī mutācija, BRCA1, kur ir šis augstais risks, un kā tas ietekmēja manu ārstēšanu, kā tad ir apusēja mastektomija, lai nebūtu risks, ka pēc vienas krūts ir otrā krūtī, un arī profilaktiskā operācija olnīcu izņemšana, lai nebūtu olnīcu vēža. Jā. Tā kā tas tāds diezgan viss panelis tika izdarīts. Jā. Paldies! Un tālāk Inese, varbūt tu vari padalīties, kāds bija tavs ceļš līdz brakas testēšanai, vai tas bija tavs lēmums vai ārsta ieteikums, un tas, ka tu uzzināji, tev bija kontrole par to, ka tagad tu varēsi labāk saprast šo slimību, vai drīzāk tā bija nedrošība, ka tev ir kaut kāda ģenētiska mutācija? Man šie burti BRCA vispār bija pirmā dzirdēšana. Es nevarēju saprast, mans daktars ir daktars Loža, par ko viņš vispār runā, kas tāds ir. Un viņš man, tā bija, protams, daktara iniciatīva. Principā es pat ļoti labi neatceros, vai tas vispār notika tā organiski, ka tu ierodies krūtas slimību centrā un ka tev viss jau tur automātiski notiek uz vienu kabinetu otru, jo es biju tādā apjukumā, es sapratu, man ir tas bumbulis. Es ārpus zaļā koridora pati kaut kā biju izfīrējusies, atradusi kontaktus, lai tiktu vispār pie kāda ārsta un es tādā apjukumā, tāpēc tik smalki neatceros, bet es gandrīz pārliecināta, ka tas bija doktora pirksts, ka šīs ģenētiskās analīzes tika veiktas. Un tad, kad atnāca rezultāti, doktors man piezvanīja, viņš teica, ir rezultāti, ka man jāatnāk ir uz slimnīcu, un es viņam prasīju, viss slikti, jā, viņš saka, nē, atnākuši tie, mums jāpārunā. Un viņš man tur stāsta, es saprotu, es skatos plusiņu, mīnusiņu, neko es tur nesaprotu, es pie sevis tā domāju, kaut kas tur ir pozitīvs tātad, un negatīvs, un tātad man tur nekā nav, man viss ir labvēlīgs un tā. Bet izrādījās beigās, kad man ir šis gēns, un tā kā man ir arī aizgājis māsa, tēta māsa, tēta otrai māsai bija vairogdzēdzerī vēsts, paldies Dievam, viņa ir dzīva un vesela, tēta mamma nomira visi vēžnieki. Bija skaidrs, ka man arī ir ļaundabīgs audzējs. Un jāteic, ka šodien, tieši 21. jūnijā, tieši pirms gada, doktors Loža izglāba man dzīvību, izgriežot man abas krūtis. Tieši šodien ir pagājis gads, un es viņam esmu ļoti pateicīga. Es viņu uzskatu par tādu kā manas dzīvības glābēju. Jā, paldies. Bet jā, ir ļoti svarīgi, manuprāt, laicīgi vērsties pie ģenētiķa un uzzināt, bet par to jau tu tālāk noteikti runās. Jā, paldies. Ja Inita un Inese dalās ar savu pieredzi jau kā onkoloģijas vai bijušās onkoloģijas pacientes, tad Alisai ir nedaudz cits stāsts. Alisa, vai tu vari padalīties, kā tu izlēmi veikt šo BRCA testēšanu bez onkoloģiskas diagnozes? Jā, tā sanāca, ka man ģimenē visām sievietēm bija krūtsvēzis, un mana mamma nomira, kad viņai bija 40 gadi no krūtsvēža, un man vienmēr visi teica, ka tev jāiet pārbaudīties. Tā ģimenē visi radinieki teica, vajag biežāk pārbaudīties. Es nelikos nezinis, līdz 30 gados man piedzima meita, un tad es padomāju,
laikam tad vajag kaut kā apzinīgāk izturēties pret savu veselību un tiešām jāaiziet pārbaudīties. Es atradu internetā ārstu, mamologu, onkologu un tā izdomāju. Es biju ļoti lepna par sevi. Es neko nezināju par BRCA. Es domāju, tagad man pateiks, ka tagad man jātaisa sonogrāfija biežāk. Tur reizi gadā būs jātaisa. Un kad es atnācu pie tā onkologa, ļoti lepna, viņš man teica, visi ģimenē slimoja. Tad būs jātaisa mastektomija, jāizņem olnīcas, un es sēdēju kā ar āmuru pa galvu. Es domāju, nē, stop, pagaidi, ko tu man stāsti. Un tas, laikam, tad bija tāds pirmā reize, kad tiešām pārmainījās mana dzīve. Es aizbraucu mājās, es daudz sāku lasīt, atradu intervijas ar doktoru Irmeju un aizgāju pie viņa. Jau uztaisīju Gulbja laboratorijā testu, sapratu, ka man ir tas BRCA1, aizgāju pie Irmeja, un tad man bija tās divas iespējas vai dzīvot tālāk un pārbaudīties katru gadu magnetisko rezonanci taisīt, vai arī taisīt to mastektomiju. Un tā kā es esmu ļoti bailīga, un doktors Irmējs atrada kaut kādu nelielu veidojumu tur, un teica, nē, tas visdrīzāk nav vēzis, bet, tu taisīsim to magnetisko rezonanci ar kontrastu, tad redzēsim. Un es saņēmu rezultātus, un zvanīju vīram un teicu, ak, Dievs, es nevaru saprast, kas tur ir, kas tur rakstīts. Es sajūtu tādas šausmas, ka sapratu, nē, tas nav mans variants. Es nevaru katru gadu gaidīt tās analīzes un sajust to atkal. Un tad es sapratu, ka būs man jāveic profilaktiskā operācija. Jā, paldies. Dažādi šie stāsti. Es arī varu padalīties ar savu stāstu, jo arī manā ģimenē ir šī mutācija. Mana māsīca pirms 40 gadu vecuma saslima ar olnīcu vēzi. Viņas māsai ir arī šī BRCA mutācija, un līdz ar to es arī iekrītu šajā augsta riska grupā. Nevaru noliegt, ka bija atvieglojums, saņemot to vienkāršāko analīzi, ka nav atrasta šī mutācija, bet, protams, saprotot to, ka zinātne iet uz priekšu un viss mainās un arī tiek pētīti plašāk šie gēni, tad es zinu, ka man arī tālāk būs jāpēta šī pārmantotības jautājumi. Un, protams, es gribu atgādināt tas, ka mēs zinām, mums ir pozitīvs vai negatīvs rezultāts, nenozīmē, mēs saslimsim vai nesaslimsim. Tas negarantē ne slimību, ne slimības neesamību. Tas tikai norāda uz to, ka ir paaugstināts risks. Un zināt to, ka tev dzīve var mainīties jebkurā brīdī, ir kā stāvēt pie lēmuma robežas. Tu nezini, kas ir priekšā, bet tu zini, ka tev ir jāizvēlās ceļš. Un kādreiz teica Angelina Jolie, kurai arī ir šī mutācija, un viņa ir veikusi profilaktisku mastektomiju, ka pēc šīs operācijas tātad šis lēmums viņai deva atpakaļ kontroli par savu dzīvi. Un tad ir arī jautājums mums pašiem. Šīs zināšanas ir nasta, vai tas tomēr ir spēks? Un es gribētu sākt ar doktoru Pēteri. Varbūt atbildi par to, kam un kādos gadījumos šis BRCA tests tiek piedāvāts un kā viņš tiek veikts. Tā ir analīze vienkārša. Jā, paldies. Būtībā, jebkurš no mums, kuram ir kāds radinieks, kuram ir vēzis, ir jau pietiekoši iemesls, lai par šo te aizdomātos un pastāv pavisam neliela iespējamība, ka varētu būt, ka ir šis pārmantots gēns. Pat arī gadījumos pat arī nav neviens radinieks ar vēzi. Apmēram statistiski mēs domājam, 1 no 500 līdz 1 no 200 no visiem mums, katrs 500 līdz katrs 200, mēs tās precīzi nevaram pateikt, ir kāda šī te augsta riska gēna nesētājs. Ja mēs ņemam kopā visus augsta riska gēnus, ne tikai BRCA1 un 2, tad šī statistika varētu būt pat līdz 1% no visas populācijas, kad izrādās ir kāds augstāka vai vidēja riska gēns, kas palielina tātad šos te riskus saslimt, vai otrādi domājot, samazina mūsu organisma aizsardzības pret vēzi. Jo šie ir gēni,
kas būtībā aizsargā, katrā šūnā aizsargā mūsu DNS un neļauj vēzim veidoties dažādā veidā, viņu labojot visu laiku un tā tālāk. Tas ir ļoti sarežģīti process, bet būtība ir tāda, ka mums, ja kāds ir bojāts no šiem mehānismiem, kas mūs aizsargā, mēs varam būt pakļauti augstākam riskam. Jā. Un par testēšanu, tātad, būtībā jebkurš, kuram ir kāds radinieks, vai tuvāks vai tālāks radinieks, kuram ir vēzis, var griezties Stradiņos, ir tāds pārmantotā vēža konsultācijas kabinets, kur var veikt pirmā līmeņa testēšanu, šī asins analīze. Tests ir iespējams veikt arī pa valsts naudu. Un tur mēs varam skatīties uz diviem biežākiem gēniem, BRCA1 un 2. Un šajā testā būtībā ir skatās uz biežākajām izmainītām vietām Latvijas populācijā, jo mums Latvijā ir šādas tipiskās izmaiņas, kuras mēs varam samērā lēti noteikt, veicot šo testu. Bet, protams, mēs zinām, ka ja šis tests neparāda neko, tad ir iespējams arī variants, kad ir kādā citā vietā izmaiņa vai citā gēnā, kas nav vispār testēts šajā testā. Lai uzzinātu to pilnībā, tad būtu veicams šis gēnu panelis, tā mēs to saucam, kas ir vismaz 50 gēnu pilna nolasīšana. Bet, protams, šāds tests ir dārgāks, un viņš varbūt visai populācijai nav teiksim, tā finansiāli un savādākā veidā, teiksim, ieteicams. Bet tikai tām, kur mēs saskatām varbūt tiešām augsts risks no ģimenes, ja ir vairākiem ģimenes locekļiem, ir sevišķi sievietēm šis gadījums, kā Inita minēja, kad ir gan olnīcu, gan krūts vēzis vienam pacientam, tur jau ir ap 95 vai augstāk procentu iespējamība, jo olnīcu vēzis ir ļoti mazs, ļoti reti, un ja viņš ir kombinācijā krūts vēzis, tad parasti mēs uzreiz pirmā doma ir, ka mēs domājam, ka varētu būt šis BRCA1 vai 2 gēna izmaiņas. Tātad, šādos gadījumos, tad, ja mēs neatrodam tajā pirmajā vienkāršajā testā, mēs noteikti rokamies dziļāk, mēs ejam uz padziļināto testēšanu, kur mēs tad veicam tādu gēnu paneli, bet tas ir iespējams jau nosūtot pacientu pie ģenētikas konsultantiem, un tur mēs atklājam, daudzas gadījumus mēs atklājam, ko mēs neatklājam tajā pirmā līmeņa testā. No cik gadiem viņi varētu veikt? Un tādi tie riski, vispār riski saslimt, pēc 20 gadiem būtībā sākās. Ja mēs domājam par bērniem, tad bērni līdz 18 gadiem mēs varam netestēt, jo lielākā daļa no mums būtībā esot jauni, tā šūnas tomēr darbojās, jo šie te gēni, pārsvarā visi tie riski gēni, viņi tiek pārmantoti kā šī bojātais gēns vienā kopijā. Mums ir 2 kopijas katram gēnam no mammas, no tēva, katrs chromosomas 2 komplekti. Un vienā komplektā mums ir bojāts gēns, otrā komplektā viņš ir nebojāts. Tāpēc, kamēr šis nebojātais gēns darbojās, mēs esam jauni un mums viss darbojās. Bet tā problēma rodās tajā brīdī, kad dzīves laikā sabojāja šī vienīgā kopija, kas ir bijusi veselā. Un ja normāliem cilvēkiem, kuriem nav šis pārmantotais risks, abas kopijas darbojās, viņiem viena kopija tiek bojāta dzīves laikā, viņiem ir otrs mehānisms, kas turpina darboties, tā kā lidmašīnā, ja, ir dublēti mehānismi. Tad tiem, kuriem ir pārmantots bojāts viens no šiem gēniem, tad viņam nav šī otrais mehānisms, viņš līdz ar to tas izpaužās daudz agrāk, un tāpēc, bet tas daudz agrāk, tas ir, parasti tomēr pēc 20 gadu vecuma, ļoti reti īstenībā no 20 līdz 30, bet biežāk pēc 30 gadu vecuma, ja. Un tāpēc arī mēs iesakam, kad būtībā to testēšanu veikt, sākot ar pilngadību noteikti, ja runa par bērniem, ja. Un mēs varam diezgan droši pateikt, ka līdz 20 gadiem neuztraucamies, ja. Protams, ir ļoti reti gadījumi, kad var pārmantot gan no tēva bojātu, gan no mammas. Un tad ir abās kopijās ir bojāti gēni, bet tad tiešām tie audzēji jau izpaužās jau vai pirms pat vēl dzimšanas vai agrīnā, ļoti jaunā bērnībā. Un tādi gadījumi ļoti reti, bet ir.
Jā, tā kā ir iespējami arī šādi gadījumi, bet lielākoties gadījumos, kad ja mēs runājam par to pārmantoto gēnu, mēs saucam to heterozigotiskā stāvoklī, ka viņš ir tikai viens no 2 kopijām ir bojāts. Ja? Mums organismā viss ir uzbūvēts diezgan tā pārdomāt. Mums ir 2, katram svarīgam gēnam, kas mūs aizsargā, ir 2 kopijas. Un ja viena sabojājas, otra vēl strādā. Ja? Un šeit ir runa par to, ka nav tā otrā kopija, kas strādā. Ja? Paldies. Es gribētu arī teikt, ka droši, ja jums ir bažas, šaubas par to, vai jums šāds tests būtu jāveic vai nebūtu, droši variet konsultēties un zvanīt uz pārmantotā vēža konsultatīvo kabinetu, kas ir Stradiņos, noteikti var atrast arī telefonu numuru un jums palīdzēs saprast, kā jūs varat arī pie šie testa tikt. Un, jā, tālāk runājot, Inita, es gribētu tev pajautāt. Tad, kad tu uzzināji par to, ka tev ir gēna mutācija, kā bija ar tavām sajūtām? Kā tu jūties? Tu izjūti trauksmi par to, ka tas ir gēns, dēļ kura tu esi slima? Vai tā bija nedrošība, vai gluži pretēji, tad tu biji mierīga? Atbrīvota. Patiesībā, tad, kad man bija ļoti žēl, ka tas tests jāgaida pāris nedēļas, tas bija tomēr pirms gadiem, 5. Es paspēju, saprotu, gan sabiedrībā, gan mums visādi mīti par onkoloģiju, par krūtsvēzi. Un es sevi visu laiku mocīju un šaustīju un visu laiku sev pārmetu. Kā es esmu dzīvojusi, ka es esmu sev piedzīvojusi to krūtsvēzi. Un vēl tik jauna un lalala. Un tad, kad tieši es saņēmu to braku, es ieraudzīju to atbildi, ka protams, es tāpat sevi šaustīju, loģiski, jo tāpēc, ka tas, kas ir svarīgi uzsvērt, vai ne, ko mēs sakām, ka tas, ka tev ir tā mutācija, Marta, tas nenozīmē, ka tu saslimsi. Un jā, braka 1 ir ļoti augsta, 80% varbūtība, bet... Un tad es domāju, kāpēc es neesmu tajos 20, tad jau kaut ko es nepareizi darīju, vai ne? Bet tomēr tā atbilde man pašai bija tāds miers, ka es beidzu sevi tik ļoti šaustīt. Un arī tādas man palīdzēja pieņemt lēmumus dzīvē. Un man ir ļoti žēl, jā, es zinu, ka tu prasīsi vēlāk par to, vai es būtu to darījusi agrāk, bet es vienkārši gribu izstāstīt... Saproti, tad, kad bija skaidrs, ka man ir mutācija, man profesors Irmēs teica, ka vajadzētu mammu notestēt, jo viņai ir tas olnīts un krūtsvēzis. Un es biju vispār izdomājis, ka es mammai neteikšu, jo mamma vēl bija dzīva, un es zināju, ka tas viņu sagraus, bet man vajadzēja. Un es gāju cauri viņas dokumentiem, un es ieraugu, ka viņai ir 17. gadā veikta šī braka mutāciju testēšana. Viņai ir braks. Un tad es domāju, bļāviens, ja es to būtu zinājusi tajā 17. gadā, bet kad mēs pēc tam runājām, viņi jau nezināja vispār, kas tās panalīzēm. Viņai vispār tas nebija stradiņos, tāpēc nebija stradiņos, uzreiz saku, un viņa bija generā nosūtīta. Viņa taču vispār nesaprata, tieši tā, ko tu saproti. Labi, man gan bija skaidri uzrakstīts, ir atrasta, vai ne? Bet tas jau viņai bija pēc krūtsvēža. Viņai vispirms bija olnītes vēzis, ar metastāzēm smadzenēs, un pēc tam krūtsvēzis, un pēc tam viņi tikai testēja tajā 17. gadā. Un man diagnoze atklāja 19. gadā. Un es ļoti daudz esmu domājis, ka tajā brīdī, ja, piemēram, manai mammai būtu kāds uzdevis jautājumu, vai jums ir meita tādā un tādā, ka viņai vajadzētu notestēties, un viņa man to būtu pateikusi, vai ne? Protams, es pārmetu arī to, kad es strādāju žurnālistikā, un es zināju par braku. Ja? Tur žurnālā Ievas veselībā bija tāds raksts, ko es pēc tam vēl cītīgāk izlasīju, un tā, bet nebija tā pieejamība, un tāpēc man šobrīd šķiet ļoti svarīgi par to runāt, jo man ir meita, kurai ir 19 gadi, un viņai ir jātestējas, un tas viss attīstās, un vienkārši, par to. Bet atbildot, man tā bija atbrīvotības sajūta, ka es beidzu sevi tik ļoti mocīt, kā es esmu pati sevi, jo
Es arī tādā nedaudz ezotērikā dzīvoju, un, protams, es zinu, ko Siņeļņikovs domā par krūtsvēzi, un arī daudz sabiedrībā jau visi zina, kāpēc tev ir tas krūtsvēzis. Un, tāpat kā, es vienkārši par to mamogrāfiju doktoram arī gribu teikt, ka es biju ielikusi Instagramā, ka var nākt uz lampu un pārbaudīt, un tad es saņēmu, ka lai es beidzot izglītojos un apgaismojos par to, cik ir kaitīga mamogrāfija. Tas tā, jā. Mēs šai informācijai nepiekrītam, norobežamies no šī teikuma. Nē, es vienkārši par to, ka arī kāpēc tev ir vēzis, arī daudzi zina, kāpēc man ir vēzis. Bet es zinu, ka tāpēc, ka man ir mutācija. Un tas man tā vieglāk dzīvot, es beidzu sevi šaustīt. Tagad es Inesei droši vien dod, vai ne? Jā, Inesei. Inese, tad, kad tu uzzināji par to, ka BRCA ir pozitīvs, ko tu domāji no sākuma par ģimeni? Vai tu dalīsies ar šo informāciju, vai gribēji paturēt to pie sevis? Sākotnēji, es saku, man tas viss bija tādā mutulī. Es ļoti maz atceros vispār no tā laika, jo kā es saku, es pēc apusējās mastektomijas operācijas pamodos cits cilvēks, un es ļoti daudz aizmirsos. Vienkārši man laikam prāts ir to izslēdz ārā, to visu, bet sākumā es negribēju vispār nevienam teikt, ka man ir, jo mums ģimenē bija jau pirms 5 gadiem ir nomirusi mana māsa, un tad bija tikai 3 gadi pagājuši, un es zinu, cik ļoti asi uz to reaģēja mamma, un manam dēlam tikko bija nomiris viņa tēvs, un es negribēju tā kā, sāpināt viņas, nebija īstais mirklis. Un es sākumā arī nevienam neteicu. Vienīgais, kas zināja, tā bija mana audžumeita, jo no viņas kaut ko noslēpt, samelot, tur nav iespējams. Viņa lasa cauri kā grāmatu. Un tas, ka es tagad zināju, ka man braka viens tāds jautājums, vai tas man palīdzēja? Vai tu ģimenē dalījies ar šo informāciju? Vai tu... Par to braku kā tādu? Vai tev liekas, ka ģimenes locekļiem būtu jāzina? Es... Pēc doktora ložas mudinājuma piezvanīju savai, man ir tētim vēl viena meita. Un es viņai piezvanīju. Un es viņai teicu, ja tu neaizies pie doktora ložas, es zinu, kur tu dzīvo. Jo tas bija tik, manā skatījumā tas bija tik svarīgi, jo viņa arī ir supe, un mēs esam pēdējās supes savā dzimtā. Un tā, kad, lūdzu, ka vajag. Bet viņa, paldies Dievam, viņa ir ļoti labi domājoša, viņa visu uzklausīja, visu saprata, un man liekas, vai nākamajā dienā viņa ļoti steidzīgi pierakstījās pie doktora, viņa bija klāt, un viņa visu tur izdarīja. Es negribu vairāk stāstīt, jo tā ir mans pusmāsas privāta lieta, bet man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Piemēram, Anglijā, cik es zinu, ir tāds family house, ja tu saslimsti, tev konstatē braku, viņi ņem uzreiz ciet visu tavu ģimeni, un viņi tā kā pārbauda, ārstē, monitorē visu, lai viņi glābi to ģimeni no tās brakas. Un, man liekas, ka tāda būtu ieviešama arī Latvijā, bet es saprotu, ka mums nebūs, kas tur strādā. Un paldies Dievam, ka ir Stradiņos krūts slimību centrā ārsti, kur veic šo funkciju, kur lūdz apzināt radiniekus, ģimenes uzreiz jautā. Manai māsai viņa neārstējās Stradiņos. Viņai to nepajautāja, un es nezinu, vai manai māsai bija braka. Visticamāk, ka viņai bija, bet vai viņai bija tāds analīzes, man vairs īsti nav kam paprasīt, un viņas ārste arī neuzskatīja par vajadzīgu atrast, tā kā mudināt, lai es arī tagad nodot analīzes, bet varbūt viņai tās analīzes nemaz neveic. Tā kā tā, man liekas, tas ļoti svarīgi, ja tu zini par to savu gēnu, kad tas, man liekas, ir noziegums klusēt. Tā kā tev ir jāpasaka, un tad tam tavam radiniekam ir tā izvēle, vai viņš grib to zināt, vai negrib. Paldies, Alisa. Kā bija ar tevi tad, kad tu uzzināji par šo braka gēnu? Tev pietika informācijas par to, ko darīt tālāk? Un ko tas nozīmē darīt tālāk? Ko tavā dzīvē tas maina? Vai tev bija gana informācijas?
Sākotnēji, kad es tikko uzzināju, tad nebija informācijas. Es meklēju internetā, es sāku lasīt visādas Latvijas lapās. Vispār gandrīz nebija nekādas informācijas, neko neatradu. Bet ārzemju lapās, jā, es atradu Facebookā grupas, kuras sievietes dalās ar šo pieredzi. Atbalsta grupas tiek taisīts tiešām līdzīgi kā Inese teica, ka tiek, pilnīgi tur glābtas ģimenes ir, ka tur vienai sievietei, viņas māsai, mātei, visām tiek taisīta tā operācija. Un tad tur es atradu. Kaut kā sāku skatīties ārsta konferences visādas. Tiešām meklēju, kur vien varēja to informāciju. Un pēc tam, kad es nonācu doktora Irmē rokās, tad jau es tiku informēta un tad es jau sapratu. Un man ir brālis, un arī es viņam arī izstāstīju par šo. Viņš redzēja visu to manu ceļu, viņš izgāja testēšanu stradiņos, un viņam nav braka gēna, tā mutācijas. Un viņš teica, es pat apraudājos, kad ieraudzīju, ka man nav. Jā, esmu laimīga, ka viņam nav. Paldies! Man ir jautājums visiem mūsu klausītājiem. Tīri teorētisks jautājums. Ja jums šodien piedāvātu bez maksas veikt šādu ģenētisko testu, vai jūs viņu veiktu? Es gribētu, lai paceļ rokas tie, kuri būtu gatavi šodien veikt. Es teiktu, ka 99%, izņemot tos, kas runā pa telefonu, kas noteikti arī droši vien to darīt. Līdz ar to, man ir prieks, ka mūsu klausītāji ir atvērti un, manuprāt, arī tiešām pārsteidzoši, jo nenoliedzami šīs zināšanas uzliek mums tomēr arī kaut kādu slogu par to, ka mums tālāk ir kaut kas arī jādara. Un ir tāda latviešu tautas gudrība. Kas dara, tas kļūdās. Kas nekad nedara, tas nekad neuzvar. Un šis ir stāsts arī par drosmi pieņemt lēmumu par šo savu veselību. Un arī tanī gadījumā, ja tas nozīmē doties pretēji ierastajam, sievietēm arī ļoti bieži tas ir arī tīri emocionāls lēmums pieņemt šķiršanos no saviem sievišķajiem orgāniem, ja tā var teikt, jo tā ir tomēr arī daļa no mums, no mūsu identitātes. Un tad, ko īsti nozīmē būt drosmīgam, un kad runa ir par savu veselību un par nākotni. Alise, tu teici, ka tu esi veikusi profilaktisku šo operāciju, bet tā ir tikai daļa no tā, ko tu varētu veikt profilaktiski. Jā, tā ir daļa. Man vēl priekšā ir olnīcu izņemšanas operācija. Tā kā es mastektomiju veicu diezgan agrā vecumā, tur pāri 30 nedaudz. Un tad man stāstīja un arī teica, ka tā kā līdz 40 gadiem es varu gaidīt. Un tā es arī sev laikam kaut ko galvā atzīmēju, ka šo jautājumu būtu jāatrisina līdz 40 gadiem. Tie ir 2 gadi vēl man priekšā, bet šodien es runāju ar doktori, un es tā sapratu, ka vajadzētu laikam kustināt arī šo jautājumu tālāk uz priekšu. Nevajag gaidīt, jo es noteikti veikšu šo operāciju, zinu, un ko tad gaidīt tiešām. Hormonu terapija tagad ir, un visu var. Vai tu esi gatava dalīties arī par savu bērni? Tev ir 2 bērni. Jā, un bērniņi piedzima pēc tam. Meita piedzima pirms operācijas, dēliņš piedzima pēc, jā. Bet tas neietekmēja tavu un bērna saikni vai kaut kādu tavu vēlmi būt mammai vēlreiz? Nē, neietekmēja nemaz. Tā bija, vienkārši tā bija tāda dzīves situācija, ja? Man veikta operācija, man nav krūša, es nevaru barot. Un es atbildīgi piegāju tam visam. Es konsultējos ar Jūrmālas dzemdību nodaļas pediatru, neonatoloģi, ja? Un viņa man izstāstīja, ko man vajag darīt, kādu maisījumu man vajag sagatavot. Un būtībā nebija nekādas atšķirības. Bija tā siltuma sajūta, mēs tur gulējām kopā ar mazo, tā kā es ņēmu uz barošanas laiku viņu. Vienīgais, ka, krūša vietā bija pudelīte, bet nekas cits. Nebija nekāda atšķirība. Joprojām mazais, gan arī 3 gadi viņam tagad ir normāli, viss kārtībā.
Paldies. Inese, tu esi veikusi arī profilaktiski operāciju pēc krūšu mastektomijas, arī, lai izvairītos no tālākiem riskiem, ja? Jā, es turpat stradiņos. Es esmu absolūti 100% stradiņu klients. Nemainīju slimnīcu. Es pēc doktora ieteikuma turpat ginekoloģijas nodaļā uzmeklēju brīnišķīgo doktoru Lesiņu. Man liekas, viņa ir tāds ginekoloģijas dievs. Nu, šajā ziņā viņa mani uzklausīja, saprat, nozīmēja operāciju, visu izņēmām, viss smuki. Es esmu viņai ļoti pateicīga, un es uzskatu, ka ja tu uzzini par šo mutāciju, un ja tu tiešām izdomā veikt profilaktiski, izņemt krūtis, kad olnīcām obligāti ir jāsako, jo olnīcu vēzis ir tas, kur nav iespējams sākotnējās stadijās tā kā, laicīgi diagnosticēt, un vislabākais ir viņu tomēr, jo tālāk tās briesmas, jo labāk, jo ja jūs zināt, cik es jutos atvieglot pēc tās operācijas, ka beidzot tās olnīcas ir prom, tu jūties tā kā, uzvarējis to visu. Es saprotu, ka par uzvaru tur vispār nevar būt runa brakas klientam, pacientam, jo tu visu laiku sēdi uz tās pulvermutas, tu jau īsti nezini, kad viņi atkal izšaus. Es ceru, ka manējais korķis tur kārtīgi ir ciet, bet, jā, tā ir iespēja tā kā sevi pasargāt. Doktor Loža, cik bieži veic pacienti šīs profilaktiskās operācijas, un vai tas patiešām samazina vispār tavu iespēju saslimt ar vēzi, ja tu veic profilaktiskas operācijas? Tad runājot par krūšu, pacientiem ar augsta riska gēnu, kā BRCA1, BRCA2, tad, kādas ir opcijas? Krūts audi ir riska audi numur 1, iespējamība saslimt dzīves laikā ir 80, varbūt pat vairāk šajā pēdējā paudzē, jau ar visiem riskiem, ka mēs zinām, pēdējā paudzē ir vēl augstāk, ja. Un tad mēs tā doma ir izņemt visus tos krūts audus, vai lielāko daļu no krūts audiem, bet, protams, otrs mērķis ir arī, lai tā sievietē būtu lai vizuāli un kosmētiski viņi izskatītos labi, vai pat varbūt labāk nekā iepriekš, tad mēs atstājam gan krūšu ādu, gan krūšu galus, un mēs izņemam tikai tos dziedzeraudus, un dziedzeraudu vietā mēs varam aizstāt vai no ar implantiem, vai ar pašsaudiem arī no citas ķermeņa daļas. Arī tas ir iespējams būtībā mūsdienās. Un tad tas riska mazinājums ir proporcionāls tam audu daudzumam, mazinājumam, ko mēs izveicam. Ja, teiksim, mēs izņemam 99% no visiem dziedzeraudiem, paliek 1%, kaut kur tūp pie ādas, ka kāda šūna ir palikusi no dziedzeraudiem, kaut kur padusas rajonos arī mēs nevaram izņemt visus audus, jo mēs pat zinām arī, ka vēl uz vēdera, kā dzīvniekiem būtībā, arī cilvēkiem var būt papildus krūts dziedzeri, kas ir zemāk nekā vairākās rindās, respektīvi. Ja. Tā kā, tas ir fakts mikroskopiski, tas ir pierādīts, ja. Ir sievietes, kurām ir arī papildus krūts gali, kas ir zemāk uz šīs līnijas no krūts, no padusas uz leju. Tātad tur arī ir nedaudz krūts audi. Tā, pilnībā visas krūts audus mēs nevaram izņemt, bet mēs domājam, ka mēs varam izņemt pietiekoši, lai to risku mazinātu līdz aptuveni 1–2% dzīves laikā, kas ir jau 10 reizes mazāk nekā jebkurai sievietei, kurai nav šis te pārmantots ar augstu riska gēns, kas vidējais risks ir vairāk kā 10% mūsu populācijā. Tā kā pēc šīm operācijām tas risks ir ap 1% varbūt, ja. Bet tas nav nulle, bet viņš ir ļoti tūs nullei. Un, ja iet runa par olnīcām, tad kā olnīca vēža risks ir ap 40% dzīves laikā, un kā mēs minējam, biežāk tas tomēr vēlāk nāk nekā krūts vēzis, ap 50 gadiem un vēlāk. Un šeit arī tas riska samazinājums, izņemot olnīcas un olvadus, ir kaut kur ap 90%. Ja? Jo arī var būt kaut kādas šūnas, kas ir līdzīgas no olvadiem uz vēderplēvē, un tur nevar izņemt pilnīgi visu, bet tur arī tāds nozīmīgs ļoti riska mazinājums, kas ir diezgan pietuvināms idejas, ka mēs varam pateikt, ka tas risks vairs nav, bet kaut kā teorētiski tur tomēr paliek kaut kādi reti gadījumi pasaulē, ir tādi gadījumi, kad viņš tomēr veidojās, ja? Bet tie ir izņēmuma gadījumi. Paldies.
Init, tu jau atbildēji uz jautājumu par to, vai tu būtu darījis kaut ko profilaktiski. Bet varbūt tu varētu kaut ko pateikt tām dāmām, kuras šobrīd domā, vai man to vajag, tām, kuras jau ir riska grupā, vai man vajag profilaktiski kaut ko darīt? Vai viņai vajag taisīt testu, vai viņi jau zina, ka viņai ir braks? Gan tad, es domāju, protams, ka jātaisa pirmkārt tests. Jā. Es varu runāt par, piemēram, par savu šobrīd vistuvāk zināmo cilvēku, par savu meitu. Viņai ir 19 gadi, viņa jau man pateica 17 gados, ka viņa gaida savu pilngadību, lai izņemtu olnītes. Bet tas ir tāpēc, ka viņa ir augusi, redzot, kā aizgāja viņa soma, viņa bija tam visam līdzās, viņa redzēja visu, kas notiek ar mani, un līdz ar to viņa saprot, ko tas nozīmē, un viņa grib izdarīt visu, lai sevi pasargātu. Un tāpēc man šķiet, ka vispār, protams, mēs ar profesoru Irmeju un visi esam runājuši, kad viņai līdz 25 liksim mierā, jo tāpēc, kad šobrīd viņa ir tādā, kā vēl jauns cilvēks, tas prāts nav tik ļoti varbūt novriedz, lai viņa neveiktu kaut ko tik ļoti kardināli, bet principā man liekas, ka sievietei, tad, kad ir tie, te ir labākais piemērs vispār, kad tu tiešām, tu piedzemdē, jo es, piemēram, domāju, ja es būtu zinājusi teorētiski, ka man ir šis braks, piemēram, tajos pat vispār vēl agrāk, ka tad, kad ir bērns piedzimis, tu, piemēram, zini, ka tev nebūs, labi, mēs nekad neko nezinām, bet tomēr tieši tā tu arī vari barot to bērnu. Ir daudzas sievietes tik un tā baro ar pudelīti. Tas nav tās dzīvības vērts, un tas par to profilu, piemēram, es domāju, ka pat grūtāk ir pieņemt lēmumu par olnīcu izņemšanu, jo mēs visas tagad zinām par menopauzi. Tas mums ir tagad jau, vai ne? Bet profilaktiskajām operācijām ir tas lieliskais pluss, ka tu vari izmantot hormonu aizstājēju terapiju. To es ar visu esmu, jā, un tu vari, piemēram, mēs arī nevaram. Vismaz es zinu skaidri par sevi, un līdz ar to tas bija diezgan krasas pārmaiņas manam organismam, un tas nebija baigi viegli, bet dzīve esmu, neesmu sabrukusi vecenīte un tam līdzīgi, bet es esmu dzīva, un tā kā olnītes vēzis aizsauca manu mammu, man vispār nav to jautājumu, un tāpēc man liekas, ja tu zini, ja tev ir tā augstā, tev ir vai kas ir būtiski Inesēji arī, es saprotu, ir no tēta puses, ka man ļoti bieži, tad, kad es tagad par to runāju, prasa, vai tad var arī būt no tēva puses mantojums. Jo mēs bieži vien, it sevišķi ģimenēs, kur, piemēram, tikai mamma audzinājusi, un mēs nezinām pa tēti daudz ko, piemēram, pa tēta māmu vai pa tēta māsu, no kā viņa mirst. Es, piemēram, arī nezinu īstenībā, no kā mana otra vecmāmiņa mira, jo man, un kad ir svarīgi noskaidrot šos jautājumus un uztaisīt zinātne, iet uz priekšu, un tas, ko mēs varam darīt tajā gadījumā, kad tu 25 gadu vecumā atklāji to braka gēna mutāciju, katru gadu tu veic magnētiskās rezonances pārbaudes. Tu katru gadu, un, piemēram, tā ir milzīga starpība, kā mēs ar pārmantotā vēža kabinetā tagad runājam, kad tu redzi 10 milimetru vai ne, audzēju, man bija pāri 5 centimetriem. Un tas ir milzīga starpība. Man ir, es saku, ka es dzīvē daudz, vispār neko nenožēloju, izņemot šo. Jo man tas ir prasījis ne tikai ļoti smagu ārstēšanos, man arī limfmezgli ir 8 izņemti. Tas nav salīdzināms. Un sagaidīt to diagnozi, ja tu vari visu laiku, pat ja tev atklās tajā magnētiskajā rezonansē, tas būs mazs veidojums, tas nav salīdzināms ar to, ka tev ir kura tā stadija. Bet ja tu profilaktiski visu izdari tās krūtis, es vispār, man meita, viņai ļoti patīk skatīties uz visu tādu pozitīvu. Viņa saka, bet ko tu man uztraucies? Tu tagad ieliek implants, tieši skaistas, tvirtas krūtis, nekādu problēmu vispār, vai ne? Skatīties uz tādu, Bet, protams, ka tie jautājumi, es esmu vispār ļoti tā daudz domājis, man nav krūts audu, man nav olnīca, vai es tāpēc neesmu sieviete. Šie jautājumi, protams, ka ir ļoti, bet tas ir jautājums par dzīvību.
tur vispār nav. Ja mēs varam to izdarīt, un arī ir taču profilaktiski, tu vari, viens ir tās pārbaudas, tās operācijas, piemēram, tu 30 plus uztaisi, bet arī to dzīvesveidu droši vien arī tomēr var pamainīt, nedaudz. Tad, kad tu zini to mutāciju. Vienkārši tu vairāk sevi pasargā, jā. Es noteikti, jā. Man šķiet, ka tas ir ļoti svarīgi un vajadzīgi, un es, jā, vispilgi sapratu. Es varu piebilst, es ļoti bieži saskaros runājot ar pacientiem, sievietēm, un tiešām tas jautājums, kāda jēga, ja es tagad uzzināšu to? Tas ļoti bieži. Un tad tieši tas, ko tikko teica arī, ka tā jēga ir tāda, ja pēkšņi ir tas augstais risks, tad mums ir valsts programma magnētiskās rezonanses katru gadu ar kontrastvielu izmeklējums, ko sedz valsts, un tur arī pat ir darbinieks, kas novēro šīs sievietes katru gadu, viņām zvana, ja viņas nav izgājuši šo izmeklējumu, un viņas aicina un pilnīgi tā kā, proaktīvi, ja. Un tiešām lielākā daļa no šīm sievietēm viņa atklāja pirmajā stadijā, un tur tiešām pirmajās stadijās mēs to varam izārstēt, pilnībā izārstēt. Un bez ķīmijterapijas ļoti bieži, bez kaut kādas, tur daudz limfmezglu izņemšanas vai tā tālāk, ja, ar daudz tādu mazāku to kopējo kaut kādu kaitējumu, ja. Un, tā kā tas ir tāds liels, tāds ir tomēr tā arguments, kāpēc to tomēr zināt, nevis nezināt. Jā. Bet man jautājums klausītājiem. 99% izņemot tos, kas runāja pa telefonu, esam veikuši testu. Mums, diemžēl, ir atnācis, vai kā spēks, ja mums ir atnācis pozitīvs šis tests. Vai jūs veiktu profilaktiskās darbības visas iespējamās, lai sevi pasargātu no audzēju attīstības? Paceļam roku, ja jā. Mazāk jau. 90%. Bet tāpat arī daudz, ja? Jo tas, manuprāt, arī ir drosmīgi un pieņemt to lēmumu priekš sevis, ka tava dzīve būs citādāka, bet pavisam noteikti nesliktāka, kā neizdarot, ja, šīs izvēles. Tālāk es arī gribētu parunāt par to, ka mūsdienās šīs zinātnes iespējas attīstas ātrāk kā jebkad, un jautājums paliek, vai mēs tiešām tam esam gatavi. Un teiciens par to, kas daudz zina, tas daudz raud. Bet vai tas attiecas tiešām arī uz šo ģenētisko zināšanu laikmetu, un vai tāda plaša sabiedrības testēšana būtu atslēga uz veselības nākotni, vai tas būtu gluži pretēji jauns izaicinājums? Jā, kā mums patīk teikt, nevis problēmas, bet izaicinājums. Un doktora Loža, tavuprāt, vai BRCA testēšanai vajadzētu kļūt par daļu no šīs plašākās profilakses? Vai sistēma tam būtu gatava? Tīri no medicīniskā viedokļa, kā tev šķiet? Idejiski jau, jā, noteikti. Idejiski es teiktu, jā, noteikti, jo ir tikai iegūms, jā. Un pat šeit varētu runāt ne tikai par tādu BRCA testēšanu, kas ir tie galvenie 2 gēni, bet vispār audzēja riska gēnu testēšanu. Un pat arī citu gēnu testēšanu, kas ir dažādi citi riski, kardiovaskulārie riski, ja, un visādas retas slimības un tā tālāk. Ja. Un, teiksim, Igaunijā ir jau zināms, ka vairāk kā 5 gadus atpakaļ, man liekas, Igaunijā viņam bija šis populācijas testēšanas projekts, genoma projekts, kad lielākai vai pusē, gandrīz no visas igauņu populācijas, ir veikts šādi ļoti padziļināti ģenētiski testi, iekļaujot arī šos te audzēja riska gēnus. Noteikti, ka no tā kopējais iegūmums ir sabiedrības un iegūmums ir ļoti augsts, bet šeit ir daudz ētiski jautājumi, kas atkal ierobežo kādā veidā, teiksim, tā tīri praktiski, kā tas varētu tikt veikts, un ko arī darīt ar to informāciju, kad viņi ir, un kādā veidā viņi tam pacientiem vai tam cilvēkam pavēstīt, un tur ir ļoti daudz ētiski jautājumi arī, jā. Ja, teiksim, šāds populācijas testēšana tiktu attīstīta, tad kādā veidā, vai tas būtu brīvprātīgi, vai tas būtu kaut kādā veidā līdzīgi ar Covid, kad gan izvēl piespiedu veidā, ja, kādā veidā tas varētu tikt organizēts. Vispār pasaulē to nav milzīga pieredze ar šo populācijas testēšanu, tāpēc mēs pat nezinām precīzus datus,
kāda ir šis te saslims, tas ir biežums vispār, mēs tikai varam nojaust apmēram, ja, tur 1 no 500, 1 no 200, ja. Varbūt tas pat daudz biežāk, ja mēs notestētu visu populāciju, varbūt tas būtu 1% vai pat vairāk no visiem mums, kam ir kāds augsta riska gēns, kas ir būt nozīmīgi, teiksim, to zināt, ja. Bet, pagaidām mēs vēl neesam tajā, vēl pašreiz nav pienācis tas laiks, manuprāt, ka mēs varētu to tā izveikt. Bet, nākotnē, protams, es domāju, ka tas ir tas... Ne uz audzēju riskiem, tas ir savādāks bišķiņ. Jā, jautājums bija vairāk par tādu plašu sabiedrības testēšanu, nevis pēc tavas... Jā, redz, parādās visādi jautājumi, ja, teiksim, ir šāda plaša testēšana, ja, kam ir šī informācija pieejama, vai tā ir konfidenciāla, šeit ir ļoti svarīgi tie visi faktori. Kad vai domājat, ja jūs tagad būs zināms, kāda katram mūsu riska gēni, vai mēs iesim, ejot pie apdrošinātāja, vai apdrošinātājs neskatīsies šo informāciju, ja, un teiksim, mēs jūs neapdrošināsim, tad vai jūsu polisa cena būs 3 reizes lielāka vai pat vairāk, ja, jo jūs tagad tas risks ļoti augsts. Tagad mēs, kaut gan Latvijā mēs zinām, mums onkoloģisko ārstēšanu un apdrošināšanu nemaksā vispār, ja. Tas arī vispār tāds jautājums, kas ir interesanti, kāpēc mūsu apdrošinātāji vispār atsakās sekt jebkādu onkoloģisku ārstēšanu, jo mums visu sedz valsts, ja. Tas ir arguments, kāpēc pārējās kompānijas visi pasaka, mēs neko nezinām. Ja. Visur Eiropā tā nav, bet tas ir labi, cits pilnīgi tēma. Bet ieterās, manuprāt, kontekstā ļoti labi. Inese, vai sabiedrība kopumā, tavuprāt, būtu gatava dzīvot ar šādu informāciju par ģenētiskajiem riskiem? Es domāju, ka paliek arvien labāk un labāk, ka cilvēkiem interesē. Tā kā es diezgan bieži, es kaut kā nezinu, kāpēc es uzskatu, ka cilvēkiem ir jārunā par onkoloģiju, ka ir jāskaidro, ka tā nav lipīga, ka to var izārstēt, un arī, protams, par šo gēnu mutāciju, ka tāda ir, bet ka tu noskaidro, bet tas negarantē, ka tu saslimsi, bet profilaks, viss cīniņš ar veselības ministriju, lai profilaktiskās mastektomijas operācijām tomēr finansē šos implants, jo to nedara no 25. gada. Man liekas, ka cilvēkiem interesē un ka cilvēki arvien vairāk ir gatavi pieņemt šo informāciju. Man ir tāda sajūta. Es nezinu, kāda jums ir sajūta. Bet es nezinu, ko daktars par to teikt, bet jā, man liekas, ka cilvēki interesējas, uzdod jautājumus, ka ir tāds, ka nav nemaz tik slikti. Alis, kā tev šķiet? Vai informācija tāda par ģenētiskajiem vispār riskiem būtu sabiedrībai jāstāsta? Es uzreiz izvēlējos stāstīt. Man likās, ka ļoti svarīgi ir stāstīt par savu pieredzi. Es vispār visiem stāstu. Gan darbā, gan rakstu arī internetā. Paldies. Jā, varbūt tā sākotnēji bija arī mana tāda iekšējā terapija. Man bija vieglāk stāstīt nekā klusēt. Un tad es arī sapratu, ka tik maz tās informācijas ir, ka daloties ar savu pieredzi, tad es vismaz kaut kādu ieguldījumu veikšu tajā, ka varbūt būs vismaz kaut kāda viena sieviete, kas pateicoties man, laicīgi aizies un pārbaudīsies un uztaisīs šādu operāciju. Vai arī vienkārši zinās, ka ir tāda iespēja. Jo man tiešām man nebija tādas informācijas, kad es gāju. Kaut ko attālināti dzirdēju par Angelīnu Džoliju, bet es negaidīju, ka viņa pieklauvēs man pie durvīm, ka viņa būs tik tuvu man, ka tā situācija, tā būs mana situācija. Tas, ka kaut kur Amerikā kaut kas notiek, tas man likās, ka tas mani neskara. Bet es stāstu un es dalos, ka tas tiešām tā ir, ka tas ka arī pie mums tu vari pārbaudīties, arī pie mums tu vari uztaisīt tādu operāciju. Dalos, ka tas nav nemaz tik traki nav, ka tiešām pēc tā visa dzīve ir. Tā ir mana izvēle. Inita, man ir jautājums pēdējais tev.
Kā tev šķiet, šīs zināšanas ir spēks vai nasta? Kā kuram noteikti? Bet tev spēks vai man nasta? Spēks. Es vispār mēdzu teikt, ka nu jā, es no mammas esmu mantojusi ne tikai tos braka mutāciju, bet arī viņas spēku un drosmi un tādu, jā, man liekas, ka tas ir, jā, man noteikti spēks. Man liekas, ka tas... Es nejūtos tāpēc ne sliktāka, ne labāka. Nu, tas ir, nu kā, bet man šķiet, ka zināšanas vispār atbrīvo. Zināšanas atbrīvo no bailēm, jo tad, kad man mamma slimoja, ja, tas bija, viņai bija 11. gadā tā pirmā diagnoze, saprot, es dzīvoju bailēs, visu laiku dzīvoju bailēs. Nu, Kad tikai man nebūtu tādā saspringumā, patiesībā, tad, kad tu zini, tev ir, tad tā ir vajadzīga drosme, jā, paskatīties tev testu uztaisīt, bet arī pēc tam rīkoties. Bet tu redzi, piemēram, ja tev ir tā mutācija, un es saku, tu vienkārši apzinies tos riskus, nevis dzīvo paniskās bailēs. Man šķiet, ka zināt ir, tas tevi atbrīvo no tādām nevajadzīgām bailēm. Tas ir tāpat, labi, mēs jau varam aiziet, kāda arī dakteris teica, tāpat jau nav 100% garantija, ka nekas tagad nekad vairs nebūs. Taču ir vēl 55 vēža veidi, ar ko var saslimt. Tas, kad es esmu profilaksi uztaisījusi, tas jau neko nenozīmē, kad es, tā jau par visu var, bet jā, man liekas, es nezinu, vai tas ir spēks, bet katrā gadījumā tā nav nasta. Tas ir vienkārši tu apzinātāk, tu pārņem tādu kontroli nedaudz pār savu veselību. Tā, ka tu esi izdarījis visu, ko tu esi varējis izdarīt. Un man bija svarīgi, lai es te varu sēdēt un runāt. Labi, es esmu arī izdarījis dažus muļķīgus izvēles, kā sataustot veidojumu, neaiziet pie ārsta lielā gudriniece, bet tāpēc, ka es zināju, kas tas ir. Un tā jau ir tā lieta, kad es sapratu, ka ir jau pavēlu, ir jau klāt. Jo man arī šķīta, kur tad es tik jauna, man vēl nav, vai ne? Nekas, jo man pietrūka informācijas par braku. Bet es arī, pēc tam tagad tas ir. Un tāpēc es arī papildinot pa to sabiedrību, man šķiet, ka jaunā paudze, mēs vairāk tomēr orientējamies uz veselām sievietēm, tātad tagad mēs aicinātu testēties tās jaunās sievietes. Man liekas, ka viņas arī citādāk domā un nav, kā profesors Irmēs teica, cilvēki jaudas tajā sarunā, ka Latvija ir tik maiņticīga valsts. Man liekas, ka jaunā paudze vairs nedzīvo tādās maiņticībās un tieši tā mēs visas te esam, abas Rinas, viss mums kārtībā arī pat ja ir, bet jo ātrāk, jo labāk, tāpēc tā. Melns kaķis nepārskrēja par ceļu šodien? Nākot? Nē, man patīk melni kaķi. Man pat, ja pārskrieta, tas neko nenozīmē. Tā, lūdzu. Tā, vēl kāds varbūt grib piebilst vēl kaut ko no mūsu? Es vienkārši gribēju teikt, ka man tā ir iespēja. Tiešām, man pirmajai no visas manas ģimenes vispār parādījās vismaz tāda iespēja. Man mammai nebija tāds, viņa 2005. gadā nomira jau, saslima vēl ātrāk. Viņai nebija iespēja, es nezinu, vai vēl tad nepārbaudīju, vai par to nerunāju. Un es biju pirmā, kurai vispār bija tāda iespēja ne tikai uzzināt iepriekš, bet arī kaut ko darīt. Man tas vispār likās ļoti iedvesmojoši. Tā kā... Jā. Paldies. Atkal pie publikas. Tātad vēl joprojām jums, diemžēl, vai par laimi, ir šis braka pozitīvais tests. Jums šķiet, ka tā ir nasta? Ja jums šķiet, ka tā ir nasta, paceliet roku, lūdzu. Tagad jūs ziniet, ka jums ir ģenētiskais risks. Jūs jūtaties bēdīgāks par šo faktu. 30%. Pabēdētos brītiņu. Bet tā būtu nasta. Tāda tagad tu justos viss, es esmu nolemts. Gaidām otro jautājumu. Irīna, kāds ir otrais jautājums? Otrais no jums, otram jautājumam jābūt, vai tas ir spēks? Vai tas ir spēks? Arī 30%, labi, bišķi vairāk. Visiem jāceļ roka. Bišķi vairāk. Vai kādam ir kāds jautājums, ko gribētu uzdot mūsu runātājiem? Droši šis ir īstais mirklis.
Visi kautrīgi, bet mēs šeit būsim vēl droši vien. Tātad tas konsultatīvais kabinets, par viņu vairāk informācijas būtu nepieciešams. Un, ja, piemēram, radās jau vēlme iziet profilaktiskās vai pārmantotā vēža konsultāciju Stradiņos, tātad tā ir maksas, un ja taisa testu savai ģimenei, cik tā maksā, varētu arī to varbūt konkrētāk pateikt, un noformulējiet lūdzu tās ģimenes situāciju, kurām, rītā jau jāskrien uz, ne rītā, bet pēc jāņem, jāskrien uz to pārmantotā vēža konsultatīvo kabinetu. Jā, paldies. Tātad tas kabinets eksistē jau sen, jau 20 gadus, vairāk kā 20 gadus. Un pašais būtībā, lai, kā es jau sākumā teicu, lai pieteiktos uz konsultāciju, iemesls, var teikt, ir jebkāds radinieks, kaut vai otrajā paudzē, kam ir bijis kaut kāds vēzis, jā. Melanoma, aizkuņa dziedzervēzis, arī šie ir vēži, kas ir biežāk pacientiem vai cilvēkiem ar pārmantotu augstu risku gēnu. Tātad tur nevajag lielas nekādas tādas plašas indikācijas, lai vispār testētos, jā. Tā ir valsts, konsultācija ir par valsts naudu. Tātad būtībā tur ir tikai pacienta līdzmaksājums, kas ir niecīgs, ja? Tā kā tas nekāds arguments nav, ka tas ir dārgi. Protams, ja mēs runājam par tādu padziļināto, jau, ko es minēju, gēnu panelis uz 50 vai vairāk gēniem, tad, ja nav tās plašas, tās tiešas indikācijas, kas mums liek domāt, ka jā, šeit būs vairāk kā 10% iespējamība, tad gan tas pašreiz vēl Latvijā varētu būt tomēr, kad ir jāsedz no saviem līdzekļiem. Komerciāli tas apmēram šāds padziļināts tests, tad labākā cena tirgo pašreiz 380 eiro. Un to veids tāda kompānija Genekora. Bet ir arī citas kompānijas Latvijā, kas ap 500 eiro vērtī apmēram pa tādu naudu veids šādu gēnu paneli. Un tad veicot šādu paneli, jau mēs skaidri zinām, kad ir pārbaudīti visi, teiksim, tā mūsdienās zināmie gēni, un ka mēs nelaižam garām nekādu citu arī. Bez šiem te braka gēniem arī, kā es minēju, citi retāk sastopami, bet arī svarīgie un augsta riska un vidēji augsta riska gēni, ko nevaram ignorēt, ja. Lūk, par tādu klasisko ģimeni, kad būtu obligāti jātestējās, tātad, ko mēs minējam, tātad, jebkāds olnīca vēža gadījums ģimenē, jebkāds, jo bija olnīcas vēžiem mēs domājam, ka līdz pat 30% būs saistībā ar BRCA1 vai 2 gēnu. Otrs, tātad, vai krūtsvēža gadījumi, vai vairāk kā viens krūtsvēža gadījums tajā ģimenē. Vai, ja ir gadījums, kā Initas mammai, gan krūts, gan olnīcas vēzis, tad mēs diezgan sakam, tu šeit ir ļoti augstu iespējamību, jo olnīcas vēzis ir rets, un iespējamība, ka viņš sakritīs vienam cilvēkam ar krūts vēzi, ir ļoti maza, ja, tad tur uzreiz mēs ļoti augstu domājam tieši par to, bet svarīgāk vēl arī saprast ir, kad ir, teiksim, situācijas, ka šis gēns ir pārmantots no vectēva caur tēvu, un tālāk, teiksim, viņš ir, teiksim, sievietei, un tad ir tas jautājums, vai ir kaut kādi gadījumi, varbūt ir vīrietis, varbūt vectēvs ir slimojis ar prostatas vēzi, ja? Šādas ģimenes ļoti daudz, un mēs pat uzreiz nedomājam par to tiešo pārmantoto elementu šādās ģimenēs, bet mēs zinām, ka vīrieši, kuri pārnes šo te bojāto gēnu, viņu iespējamība saslimt ar prostatas vēzi ir 3 reizes augstāka. Bet tomēr 1 no 3 tikai saslims dzīves laikā. Ja? Un līdz ar to lielākā daļa no vīriešiem, kas pārnes, viņi nemaz nesaslimst. Un viņi var pārnest šo te bojāto gēnu, vai viņi varbūt nomirst no sirds infarkta ātrāk, pirms viņi sasniedz to vecumu, kad viņi varētu nomirt no kā daudzēja. Ja? Un līdz ar to būtībā mēs it kā bieži tiek domāts tikai tās ģimenes, kur sievietes krūts un olnīcas vēzis, ka tās ir tās ģimenes. Nē, otra puse ģimenes un pat vairāk būs tās, kur nemaz nebūs šī tipiskā anamnēzes pilgtā, ka tur ir visiem pēc kārtas. Varbūt būs kāds viens vīrietis, kuram ir prostatas vēzis, varbūt kaut kāds vīrietis, kuram ir aizkuņa dziedzera vēzis. Un atceramies arī par melanomu, arī ka melanomas risks ir paaugstināts vairākas reizes tieši pie šī te BRCA riska gēna, ja? Un būtībā, jā, arī melanomas risks ir augstāks. Protams, viņš nav augsts, tik augsts, lai būtu katram, kam ir šīs gēns, protams, nebūs melanoma,
Bet, ja mēs ņemsim melanomas pacientus, tad, vienai trešdaļai vai ceturtdaļai, es nevaru pateikt precīzi, bet viņš būs iespējams, kad atrod kaut kādu augstāku riska gēnu, kāpēc šis audzējs veidojas, ja. Tā kā, esam daudz mazāk, mēģinam sevi nelimitēt, domājot par to savu ģimeni. Ja ir kaut kāda vēža gadījuma būtībā, tā iespējamība jau ir, kad varētu būt kaut kāds pārmantots gēns, ja. Un bez testēšanas mēs nekad to neuzzināsim, veicot to pirmā līmeņa testu, ko veic pa valsts naudu, mēs izslēdzam apmēram, mēs domājam 70% no visiem gadījumiem, kas var būt pārmantot, bet 30% mēs palaižam garām. Tātad, lai tā pilnībā zinātu, ir vajadzīgs tas padziļinātais tests, kas ir multigēnu panelis, kas mūsdienās, tad pavisam ideālā gadījumā mums visiem vajadzētu testēties uz šo paneli, jā. Tātad 300 eiro savākt var, un nav ko to taupīt, jo dzīves cena ir miljoniem vērta. Un es atvainojos, vēl pie tiem 300 eiro mēs domājam arī nevis tikai par sevi, bet mēs par savām nākošām paudzēm. Var samesties, jā, var teikt, jā, jo tas ir viens tests būtībā, un vislabāk testēt ir to individu no ģimenes, kuram ir kaut kāds vēzis bijis, jā, jo tā iespējamība būs lielāka, ka viņam tad varētu būt, jā. Ja viņam reiz ir, tad iespējamība, ka viņš var nodot tālāk savam bērnam, katram bērnam ir 50 uz 50. Vai viņš nodod šo te bojāto kopiju, vai šo savu veselo kopiju. Jo viņam ir divas kopijas, viena bojāta un vesela. Tātad katram bērnam 50% iespējamība. Un varbūt statistiski, ka ir, piemēram, 2 bērni, un pārmantojas ir neviens nav, varbūt arī kad abiem, bet vidēji būs 50% vienam no 2, ja? Bet dažādas ģimenes, un interesants arī kaut kādi ir novērojumi, ka, teiksim, ir ģimenes, kuri, piemēram, 3 meitas un 2 dēli, ja, un visām meitām ir, un nevienam dēlam nav, ja, bet tas ir interesanti, kā tas varbūt dzimumu kaut kāda diferenciācija. Jā, un vēl paturpināšu no bišķiņ cita akcenta, un atkal šī tēma. Es redzu šeit jauniešus, un man kā bijušai vēža pacientei, krūts vēža pacientei, mans dēls uzzināja par manu diagnozi, kad viņš bija 11. klasē, viņš man nevienu jautājumu neuzdeva. Viņš uzskata, ka es neprotu izmantot internetu, un tas 11. klasnieks iegāja internetā un visu uzzināja no interneta. Tā kā visa jauna paudze ir digitalizēta, un caur tiem digitāliem rīkiem viņi uzzina informāciju. Bet tagad man ir jautājums. Tātad, ja vēzis kļūst jaunāks un digitāli informēta mūsu sabiedrība un jaunā paudze, par kuru es ļoti priecājos šeit, ir, un viņa nebaidās no vēža, es tā ceru. Latvijā vēl nav tas 12, pret 12 vēža veidiem vakcīna, ko apmaksā pret dzemdes kakla vēzi profilaktiski no 12 gadiem. Līdz šim bija tā kā meitenes, bet tagad valsts apmaksā arī zēniem. Un ja šādā gadījumā mēs liktu akcentu uz skolām, kad 12-gadnieku vecāki nāk uz lekcijām, bet uz bērnus ielaišu ar viņiem savādāk parunā medmāsa, tad varbūt mēs tomēr par to vakcīnu gan zēniem, gan meitenēm, lai viņi dabūtu to vakcīnu pirms seksuālas dzīves sākumā, lūk, vai tiešām es zinu, ka Latvijā vēl nav pret 12 vēža veidiem, bet vismaz pret 9 tā pirmā vakcīna mums ir. Vai tiešām tas būs atslēga, kad nekad nebūs Latvijā dzemdes kakla vēža? Un varbūt arī mēs, audzinot informatīvi caur to vakcīnu, zināšanām par viņu vispār arī varam nepieļaut, ka nekad Latvijā var nebūt ne 3., ne 4. stadijas krūts vēža. Es tā uz priekšu. Par to Tas CPV. jautājums man ir, ja? Jā, nezinu, varbūt kāds vēl par to var. Es varu, par šo es varu drusku piebilst. Tātad, drusciņ cits gadījums, dzemdes kakla vēzis, mēs zinām, visbiežāk tomēr to izraisa papilomas vīrus, un arī mēs zinām, ka citus vēžus, piemēram, mutes, rīkles, barības vada vēžis iespējams arī izraisa papilomas vīrus, un šeit mēs tiešām varam pasargāt sevi ar šo vakcīnu. Un šeit pat nav jautājums par to vakcinēšanu jaunā vecumā. Būtībā šī vakcīna darbojas uz jebkuru no mums. Protams, tie riski ir vairāk jaunām sievietēm uz dzemdes kakla vēzi. Bet jebkuram vīrietim ir risks uz mutes vēzi. Viņš nav milzīgs, bet viņš ir neliels, bet ir.
Un es domāju arī būtībā, jebkurš no mums ar šo vakcīnu var sevi pasargāt pret šiem retajiem vēžiem, samērā retiem. Pret krūtsvēzi mums nav tāda informācija, ka šī vakcīna kaut ko dod, jo papilomas vīrus tātad netiek uzskatīts kā kaut kāds svarīgs etioloģiskais vai izraisošais faktors. Ja? Bet tātad ir tāda neliela daļa no visiem vēžiem, ko mēs varam un ļoti labi kontrolēt ar šo vakcīnu. Un varbūt iespējams, ja mēs plaši vakcinētu visu populāciju, mēs varētu to dzemdes kakla vēzi lielā mērā izskaust. Ja? Un tas ir tiešām arī kaut kas ļoti tāds, domāju, svarīgi, fundamentāla lieta, kas būtu jādara. Es pat neizprotu līdz galam, kāda ir tā motivācija tikai ieteikt šo testu, šo vakcīnu ieteikt tikai jauniem cilvēkiem, zēniem un meitenēm, bet kāda ir motivācija neieteikt, teiksim, ja jūs esat 30, 40 gadu vecs. Jo, cik es saprotu, vakcīna darbojās jebkuram cilvēkam, un šie riski vīriešiem, sievietēm arī pēc 40 gadiem ir saslimt ar to mutes vēzi, kā rīkles, kakla, ja, kur arī mēs tagad domājam, ka iespējams šis papilomas vīrus ir nozīmīgs faktors. Un tad mēs katrs varētu vakcinēties, ja mēs neesam antivakseri, piekritēji antivakcīnu. Tad būtībā tas būtu jādara arī, jā. Tā kā es tikai redzu pluses, es neredzu nevienu mīnusu, ko mēs varētu saņemot šo vakcīnu, es neredzu mīnusus praktiski, jā, es redzu tikai plusus. Paldies Pēterim. Rezumējot. Zināt savus gēnus, tas ir gan spēks, gan arī mūsu atbildība, protams, un tā nebūtu nav viegla informācija. Es piekrītu tiem, kuri teica, ka tā būtu nasta, jā, arī dzen, jo tā nav viegla informācija. Bet es piekrītu arī tam, ka ģenētiskā testēšana var glābt dzīvības, un īpaši, ja tā ir pieejama, ne tikai izredzētajiem, bet jebkuram, kuram ir šis risks. Un tā ir skaidri izskaidrota, un papildināt ar šo psiholoģisko atbalstu. Jo uzzinot kaut ko, tev ir jābūt skaidram, ko ar to darīt. Un šeit nav izvēle pareiza vai nepareiza. Un tā ir tikai izvēle būt informētam un brīvam no dažādiem šiem spriedumiem, kas pastāv arī sabiedrībā. Un atbildības noņemšana, es zinu, tie ir gēni, bet īstenībā jau mēs vienkārši tā ir informācija, ar kuru mēs zinām, ko tālāk darīt. Un nevienam šie lēmumi nav jāpieņem vienatnē, un tāpēc arī mēs šodien esam šeit gan pārstāvot medicīnisko pusi, gan pārstāvot arī pacientu pusi, jo tiešām informētība un zināšanas ir tas, kas ir mūsu spēks. Un gribētu teikt, ka BRCA nav liktenis, bet tā ir iespēja izdarīt izvēli. Un aicinu arī jūs visus noteikti domāt par šo jautājumu. Un ja jūs esat gatavi, tad konsultēties noteikti. Visi, kā Irīna teica, ir jaunā laikmeta cilvēki izmantojam Google vai ChatGPT. Ierakstam pārmantotā vēža konsultatīvais kabinets. Un ja jums gadījumā ir jautājumi, droši variet piezvanīt un kabineta darbinieci jums palīdzēs saprast, jums pienāk šis valsts tests vai nepienāks un kā pie viņa tikt. Un tā kā paldies, ka klausījāties, un ja kas, mēs arī šeit vēl esam kādu mirklīti. Paldies!